Re! Viss ēters ir te! Pieejamā informācija liecina, ka valsts kompensējamo inovatīvo medikamentu skaits Latvijā 5 gadu laikā pieaudzis par 300%. Tiesa, lai gan inovatīvo zāļu pieejamībā vērojams strauji pieaugums, to pieejamība īpaši onkoloģijas pacientiem joprojām saglabājas ierobežota. Tikai 30% vēža pacientu saņem efektīvu ārstēšanu ar jaunākās paaudzes medikamentiem. Par aktuālo situāciju šorīt saruna ar Startautisko inovatīvo farmaceitisko firmu asociācijas vadītāju Valteru Bolovici. Labrīt! Labrīt. Jā, nu, ja mēs ieraugam tādu skaitu 300% pieaugumu, tas šķiet vienkārši jau kosmosā, vai nav pa daudz jāsāk domāt, bet, nu, protams, realitātē tas noteikti izskatās citādāk. Ar kādiem vārdiem jūs raksturot šo pieejamību tieši inovatīvajiem medikamentiem Latvijā? Nu, liels procentu pieaugums vienmēr nozīmē to, ka jums ir zems starts. Tas nozīmē, ka esat ļoti zemu bijuši savos rādītājos. Un jāsaka tā, ka pēdējos gados ir ieguldīts ļoti aktīvs darbs, lai mēs izrautos no šīs bedres, un mēs esam gandrīz panākuši Baltijas kaimiņus. Bet, nu, dodiet man vēl dažus gadus, un to es arī paveikšu. Tā ir tā pozitīvā ziņa, bet kopumā runājot, protams, mēs atpaliekam uz Baltijas fona un atpaliekam, protams, no Eiropas Savienības vidējiem rādītājiem. Par cik daudz mēs atpaliekam uz Baltijas fona? Visbēdīgākā nu, situācija, varētu teikt, ir onkoloģijas jomā, un tur šis izrāviens, lai gan nu, pēdējā gada laikā ir noticis, ir progress, nevar teikt, ka nav. Vienlaikus mums ir... 11 medikamenti, kas mums ir pieejami Lietuvā vai Igaunijā, bet Latvijā tiepat pacientiem nav. Un, tie nav reģistrēti? Tie... Viņi vienkārši Latvijā nav pieejami kompānijas, viņas iesniedz failus, iesniedz sarakstu Nacionālajā veselības dienestā, vienkārši gaida finansējumu. Tas arī viss. Tiklīdz būs finansējums, tā medikamenti būs pieejami pacientiem. Jā, mēs šobrīd arī grafikā varam redzēt, tātad 2022. Gads Latvijā pieejamais inovatīvo medikamentu skaits 99, Lietuvā 105 un Igaunijā 113. Tas var arī reāli tādā tuvā nākotnē. Nu, cik ir tā tuvā nākotne, lai sasniegtu Lietuvas-Igaunijas līmeni? Nu, tas ir izdarāms, ja tam sako finansējums. Jā, nākamajā gadā tiek piešķirti vismaz minimums 20 līdz 30 miljonu eiro apjomā gan jauniem, gan esošajām diagnozēm onkoloģijas, tur tikai par onkoloģiju runājot. Tad mēs varētu izlīdzināties ar Baltijas valstīm, bet jāņem vairāk arī viņi attīstās un arī viņi aug un nestāv uz vietas. Bet es gribētu pateikt viens svarīgu niansu, ka pie tā mazā kompensējumā zāļu budžeta, kas mums ir uz pacientu, Latvijā tas ir 114 eiro šogad, Lietuvā tie ir 190 eiro un Igaunijā 160. Mēs esam paveikuši ļoti daudz un ražotāji, acīm redzami, redzot šo niansi, nu, teiksim, finansējumu pret sasniegto, ka acīm redzami, ka tā cena, ko piedāvā un ko sasniedz sarunās ar Nacionālo veselības dienestu, ir noteikti Latvijai ļoti labvēlīga. Jā, nu, cena ir, protams, ļoti būtisks jautājums. Inovatīva medikamenti, protams, arī maksā ļoti dārgi parasti, bet... Mēs arī daudz esam runājuši par to, ka, piemēram, Lietuvā un Igaunijā daudzi medikamenti maksā mazāk nekā Latvijā, un pat ievērojami mazāk. Kā ir ar inovatīviem medikamentiem un cenu līmeniem, mēs salīdzinām, par kādām cenām iepērk mūsu kaimiņu un pie mums? Es par šo jautājumu jau esmu runājis gadiem, jau kopš es sāku asociāciju vadīt, jau 5 gadus atpakaļ. Un, diemžēl, nekas nav izmainījies Latvijā. Tā situācija gažām vienkārši konkurences padoma arī vairāk kā 3 gadu atpakaļ taisīja revīziju visā Baltijā un nonāca pie secinājuma, ka vairāk 83% gadījumu no ražotāja, tas nozīmē no rūpnīcas, uz Latviju tiek piegādāts vislētākā cena un fināla cena aptiekā ir visdārgākā vienlaikus Baltijā. Un to nosaka mūsu valstī atļautie miniskaba noteikumi, kas atļauj maksimāli pieļaujamo uzcinājumu apjomu gan lietirgotavām, gan aptiekām. Tie ir vienkārši augstāki, traknāki nekā tie ir Igaunijā vai Lietuvā. Un tāpēc arī mums ir dārgākā medikamentu cena plauktā. Tātad Lietuvā un Igaunijā ar likumu ir aizliegts likt tik lielu uzcinojumu zālēm, kā ir pie mums? Tieši tā. Nu, ko, tas ir noteikti būtisks darbs nākamajai valdībai, ko tā varētu, kam tā varētu ķerties klāt. Absolūti. Vēl tāds interesants fakts, salīdzinājumā no 2017. Līdz 2020. Gadam izgrotajiem jaunajiem medikamentiem, kur ir reģistrēti Eiropā Latvijas pacientiem, ir pieejami tikai 6 produkti. Turklāt nu, neviens nav tādā pilnā apjomā bez ierobežojuma. Līdzīga situācija ir tikai Kiprā, Bosnijā. Kas par to ir atbildīgs? Nu, piemēram, Vācijā pieejami visi 41 jaunais medikaments, kas šajā laikposmā ir. Jā, nu tā ir diezgan dramatiski salīdzinājums, bet tā ir absolūta patiesība. Zinātnieki no 720 gadiem izgudroja vairāk kā 40 jaunas medikamentus. Tas nozīmē, ka
unikāli pasaulē nebijuši produkti. Tad no tiem, no tām inovācijām, inovācijas nav kaut kas abstrakts, tas nozīmē tas, ka tas ir pats labākais, kas pasaulē ir jebkurā jomā, nu pat abstraktākais no farmācijas, no jebkuras jomas. Tad no pie šiem jaunumiem Eiropā numur viens, kas tiek cilvēka ziņā vienkārši tā ir Vācija. Vācija ir spējīga saviem cilvēkiem nodrošināt pilnīgi visus medikamentus un bez ierobežojumu. Latvijā jaunie medikamenti, kas ienāk, arī tie seši, kas ir ienākši, viņi noteikti ar ierobežojumiem. Tas nozīmē to, ka viņus nevar saņemt visi pacienti. Viņus saņem tikai daļa no pacientiem. Un pārējiem vienkārši pasaka paldies, bet mums vairāk naudas nav. Un tā situācija ir tiešām gaužām dramatiska. Un faktiski manā vietā būtu šeit jāsēž ne jau ražotāju pārstāvjiem, bet pacientu organizācijām. Un es nezinu, visiem iespējamiem skaļiem vārdiem par to jārunā, jo tā, nu, Nu, nav taisnīgi, ka vienam ir pieejama terapija, un otram nav. Kad runājam par inovatīviem medikamentiem, parasti cilvēki domā, ka tas ir onkoloģijas diagnozes, bet tas ir arī noteikti cits diagnozes, kam tie Protams, ir Protams, jebkurā jomā. Trīs soļi, kas šobrīd, nu, arī domājot par nākamo valdību, kas ir jādara, lai šo inovatīvo medikamentu pieejamību Latvijā uzlabotos? Jāturpina finansējuma pieaugums ir sevišķi onkoloģijā, ar īpašu uzsvaru, jo mēs nevaram atpalikt Baltijā, nemaz nerunāsim par Eiropas vidējiem rādītājiem. Tad tālākais bloks ir sirds un asinsvadu slimības, no kā mums ir lielākā mirstība valstī. Un trešais jau ir, lai izglītotu cilvēkus un preventīvi un laicīgi viņu paši sev pārbaudīt, nodrošināt diagnostiku un lai izglītotu vispār par veselību, lai veselīgi dzīvotu un kas ir kaitīgi un kas nekaitīgi. Un noteikti arī jāpanāk, lai zāļu cenas mums būtu līdzvērtīgas kā viņiem. Tieši tā, nu, es to arī novēlu un es ceru, ka nākamie 4 gadi to arī atnāk.